Domājot par cilvēku drošību ēkās, uzņēmums SIA VPM Latvija sniedz ugunsdrošības pakalpojumus būvniecībā, izstrādājot labākos risinājumus atbilstoši mūsdienu prasībām. Mēs veidojam šos ugunsdrošības risinājumus no ieceres līdz pilnam pabeigtam projektam. Tas ir viens darbības veids, tad nākošais vairāk vai mazāk mēs arī veicam būvprojektu ekspertīzes, ka izvērtējam citu izstrādātos būvprojektus, novērtējam tos un saprotam to kvalitāti, tā lai pasūtītājs var droši realizēt. Vēl mēs arī veicam ugunsdrošības auditus, kas ir esošo būvju ugunsdrošības stāvokļu novērtēšana. Tas ir apusē izdevīgi gan pārdevējam, gan pircējam. Līdz ar to viņi saprot, kāds ir viņu reālais ugunsdrošības līmenis, jeb drošības līmenis būvē, nepakļaujot lietotāju drošību, kad šī ēka tiek eksploatēta. Uzņēmuma VPM Latvija profesionalitāti atzīst arī tādas starptautiskas uzņēmumi kā Lidl, IKEA, Narvesen un citi, kas uzticas VPM Latvija komandai.